Kur stāsti? Kas tu tāds esi? Tā, šodien es esmu tas, kas neizmantoja savas iespējas, un šobrīd es esmu tas, kam rīt ir jānovada pārbaudas darbs matemātika, līdz ar to, ar ko es nodarbojos pirms es pieslēdzos. Jā, varbūt grāmatiņa ir pazīstama, maza reklāma. Jā, bet tā es esmu bowlinga spēlētājs, amatieris un matemātikas skolotājs. Tas ir tas, ko es daru ikdienā. Bet gan jau tie, kas klausās, te jau zina, ko viņi skatās, vai ne? Varbūt esam kādreiz tikušies uz celiņiem. Tieši tā. Tieši tā. Bet tagad tā, nopietno pa bowlinga tēmu, pastāstīja. Varbūt kā tu nonāci bowlingā, un tad jau arī lēnām varam pāriet pie taviem sasniegumiem un visa pārējā. Es domāju, ka tas tās nav gluži interesants, bet viens interesants fakts ir tas, ka pirmais treniņš bowlingā man bija tieši 18. novembrī. Latvijas Republikas neatkarības, tas kā valsts svētkos lielajos, jā. Un 18. novembris vispār bija ļoti interesanti mūsu akadēmija. Pirmām kārtām tā bija Vikas Armalovičs dzimšanas diena. Es nezinu, cik tie dati ir sensitīvi, varbūt tagad dēļ tās regulas aizslēgs tavu podcastu. Mūsu akadēmijas dzimšanas diena, jo tas ir pirmais treniņš, un tā kā valsts svētki. Jā, varbūt tas ir viens no interesantiem faktiem. Bet vienkārši ieraudzīju tos bowlingā tādu sludinājumu, ka notiek treniņš. Protams, tā bija brīvdiena, aizgājām, iepatikās un tā arī iestrēgu uz 20 plus gadiem. Līdzīgi kā visiem citiem, man liekas. Pirmais treneris? Man bija pirmais un vienīgais tāds tā kā pamattreneris Aivars Zizlāns. Tad bija daži citi, kas palīdzēja, un arī daži ārzemju speciālisti, ka arī varbūt mūs no labiem, talantīgiem spēlētājiem padarīja toreiz jauniešu līmeņu par Eiropas zvaigznēm. Un tad bija arī daži citi, kas trāpījās ceļā, un katrs noteikti ir atstāja kādu atspiedumu. Protams, tad ieguldījums bija katra neliels. Jā, un tad tu tā īsi visu pastāstīji, bet tad kādi būtu tavi lielākie sasniegumi jauniešos, jo mēs zinām, ka tu daudz jauniešos spēlēji, gan arī kā pieaugušajos Eiropas un visos pasaules čempionātos, un varbūt arī komerc turnīros. Tas, ko man pašam patīk vienmēr nosaukt, es domāju, ka varētu būt čempionu kausa, tagad jau čempionāta godalgas vieta. Tas bija ļoti sen. Bronza, 3. vieta bija vēl Grieķijā. Ak, Dievs, kurš gads tas bija? Es jau neatceros. 2009. es domāju. Es domāju, ka 2009. gads. Jā, toreiz ar Elizabeti mēs spēlējām. Un, tur bija pāris pazīstami vārdi Eiropā. Jo, redzi, kā jauniešos, jā, man ir 11 vai 13, es jau pats neatceros, medaļas Eiropas jauniešu līmeni, un tā starpā ir 2 zelti. Dablos ar Danielu Vēzi mēs bijām pirmie, un tad arī singlos man nācis uzvarēt 9. gadā. Bet, es pagaidām neredzu lielu korelāciju starp to, kas notiek Eiropas jauniešu meistas sacīkstes un varbūt Eiropas vīriešu meistars sacīkstes. Kādreiz tā nebija. Varbūt pēdējā laikā jau tā bišķiņ tie, kas labi startē jauniešos, pēc tam pēc N gadiem jau labi startē arī pieaugušo sacensības. Jā, tur Eklunds, Svensons un tā tālāk. Bet, nezinu, jauniešu līmenī Jespers Svensons bija pilnīgi apspēlējums. Tā kā varēja cīnīties. Šobrīd jau neizskatās kā reāli. Jā, bet tad tādas spilgtākie sasniegumi, varbūt nosauc tieši vārdos kaut kādu čempionātu. Vai jāatceries? Tad Eiropa jauniešu meistars sacīkst 11 medaļas un pāris rekordi, un daži ir tādi, kurus nevar pārstīst, jo sanāca arī
300 uzmest lielajos mačos, Eiropas čempiona kausa bronzā, Latvijas meistru sacīksts varbūt ir jēga. Atcerēties 5 tituli. Šodien gāja pēc 6. neizdevās bišķiņ. Un tad visādi citādi sīkuņi. Bet tu pieminēji komerces turnīrus, man negādījās tajos lielos komerces turnīros kaut ko tiešām nopietnu izcīnīt. Varbūt Christmas Open 2. vieta man bija ļoti, ļoti, ļoti sen, pirms 11 gadiem. Bet tas bija augsts sasniegums tikai tāpēc, ka es biju ļoti jauns varbūt. Tad bija tāds pārsteigums visiem. Manam trenerim un arī maniem pretiniekiem. Jo es īsti nesapratu, pret kādiem lielmeistariem es spēlēju, un tad arī nebija tāds spriedzīts. Bet tas bija ļoti labi. Jā. Tas ir varbūt tas, kas tev šobrīd vēl palīdz turēties bowlingā. Tu jau ļoti daudzus gadus tomēr spēlē, ja nemaldos, tur jau ir kaut kādi 15, 16, bet vairāk jau. Šogad pirmais treniņš bija 2002. gadā. Es to atceros, tāpēc, ka toreiz bija pasaules kauss Rīgā. Man liekas, tur Šenan Pluhovski un Mika Luta uzvarēja. Pasaules kauss bija, jā. Jā, tas bija Tosā. Un man liekas, tas arī kaut kur bija ap novembrī. Vai nu tas tikko sākās, vai nu tas jau beidzās, bet jau šogad būs 22 gadi. Sanāk tāds jau labs termiņš, gandrīz vai seniors. Bet tu jautāji noturēties, kā tu to domā noturēties? Kas tevi piesaista bowlingā, ka tu joprojām nodarbojies ar šo sporta veidu, aktīvi spēlē un piedalies un cīnies par izlasēm? Es nezinu, es domāju, mēs visi esam atkarīgi cilvēki, katrs ir atkarīgs no kaut kā cita. Un varbūt tā nav tā sliktāka atkarība. Bet diezgan grūti izskaidrot to, kāpēc pēc tādiem pērieniem kā šodien man gribas atkal atgriezties. Bet es domāju, jums, kungi, ir ļoti līdzīga atbilde. Gan jau bija arī ļoti tādas nepatīkamas dienas bowlingā, bet, manuprāt, ir ļoti svarīgi pateikt to, ka, ja mēs koncentrējamies uz procesu, nevis uz rezultātu, rezultāts ir ļoti svarīgs. Ambīcijas veselīgas ir ļoti svarīgas. Tieksme pēc izcilības ir ļoti svarīga. Bet tomēr viss kaifs ir no procesa. To es saku gan saviem skolēniem, gan arī bowlingā. Tā kā šodien, piemēram, tāds svaigs zaudējums, diezgan sāpīgs, bet procesā sanāca izbaudīt to spēli. Man tāds jautājums, vai ir bijis tāds moments arī, kad tu domā pēc kaut kāda sāpīga zaudējuma, šis bija pēdējais turnīrs, vairāk nespēlēšu, bet paiet, tur nedēļa, 2, un tad tomēr es iešu atpakaļ. Vai vēl tāds nav bijis gadījums? Varbūt kādreiz ir bijis, tagad vairs nē, tāpēc, ka man sanāca pārslēgties bišķiņu uz kaut ko citu. Tā profesionāla bowlinga ambīcijas jau pagaidām, nevis pagaidām, izskatās, ka ir noliktas malā. Un es domāju, ka tas mērķis, kāpēc mēs ejam, kāpēc mēs to darām, kā es jau teicu, ir saistīts tieši ar procesu. Tātad, šodien sanāca zaudējums, tad rīt būs vēl viens, pārīt būs vēl viens, tad pēc 3 dienām būs uzvara. Līdz ar to tas, kā es noslēgšu savu amatieru karjeru, tāds nav bijis un diez vai būs tāds sajūta. Tas, ka gribas pārskatīt dažas prioritātes, tāds ir bijis, jā. Jā, jo runāju par prioritātēm, tu vari pastāstīt, lai citi zina, bet cik es zinu, tu arī esi vairākas reizes atteicies braukt uz dažādiem čempionātiem vai ar komandu vai individuāli. Cik viegls vai grūts lēmums tas ir bijis un dēļ kā tas varbūt biežāk ir noticis? Tu noteikti domā par kaut kādām Eiropas vai pasaules meistarsacīkstēm? Jā.
Tad es domāju, spilgtākais piemērs būtu pēdējais čemps, Eiropas meistars sacīkstes, kurā jūs braucat, kur tas bija Francijā? Jā, Francijā. Tur sanāca viss kopā. Tas arī pirmām kārtām tas nav ļoti lēts pasākums, un otrām kārtām, kamēr tas notiek jūnijā, man kā skolotājiem to ļoti, ļoti grūti integrēt darba ritmā, darba kārtībā, gandrīz vai neiespējami. Jūnijas ir ļoti svarīgs mēnesis, eksaminācijas laiks, tad es izvēlējos palikt ar saviem skolēniem. Tas bija diezgan smags lēmums, tāpēc, ka tas čempis ir ne tikai kā atsevišķais piedzīvojums, tā ir jauna pieredze, ļoti dārga pieredze, un dažreiz ļoti sapīga, bet man ļoti gribas cerēt, ka nākamgad izdosies aizbraukt. Nevaru ciest to bowlingu Alborgā. Es nezinu. Tāds tā kā šķūnis. Tie, kas bija, tie zina. Bet ne jau tur bowlings. Tā kā pašam bowlinga centram ir lielāka nozīme. Jā, tā kā, redzēsim, vai sanāks iekļūt top 6. Otrais, vai sanāks vienoties ar sievu, kura būs vēl vēlāk etērā, tad skatīsimies.